Re! Viss ēters ir te! Rīt gaidāma pašmāju un Eiropas kino šā rudens kulminācija, jo tiks atklāts Rīgas starptautiskais kinofestivāls, kas sola arī vairākas nacionālās pirmizrādes. Kā uzsver rīkotāja, festivāls piedāvā iespēju pārunāt tēmas, kas citkārt ikdienas skrējienā mums paslīdētu garām. Kas tad ir šīs tēmas un cik lielu daudzveidību festivāls piedāvās? Esam uz sarunu šorīt aicinājuši festivāla radošo direktoru Sonoru Broku un arī Ņujorkā dzīvojošo latviešu animācijas filmu režisori un scenāristi Signi Baumani. Starp citu, tieši viņas filma Mans laulību projekts rīt atklās festivālu. Labrīt! Labrīt! Sonoru, darbs pie festivāla. Sāksim ar to, cik ilgs un cik sens tas ir, jo es pieļauju, ka divus gadus vai pat ilgāk, īsāku laiku tīkšķi ir turēti. Nu, kad tik viss varētu notikt? Un klātienē. Klātienē rīt arī viss notikt. Nu, mēs jau esam sākuši darboties pie nākamā gada festivāla, kas būs jubilejas. Par šī festivāla gatavošanas sākumu neviens vairs neatceras. Nepārtraukts process. Tas ir nepārtraukts process, jā, jo tāpat kā arī filmu uzņemšana mēdz ieilgt. Bieži vien filmu pirmizrādes tiek pārcelts no gada uz gadu. Tā mums arī ir ļoti plūstoša šī gatavošana. Mm-hmm. Ar ko tad šī gada festivāls, nu tā iezīmējo to plašo programmu, vai tur ir kaut kāds vienojošais vadmotīvs, ja to vispār iespējams sakopot tik lielu apjomu? Es domāju, ka tas lielā mērā sasaucās ar mūsu izvēlēto lozungu šogad dienišķais labā un ļaunā juceklis, ko mēs esam aizņēmušies no mūsu jubilāra itāļu režisora Piera Paolo Pazolīni dzejas. Tas ir kaut kāds tāds skats uz to līdzsvaru, kādā mēs dzīvojam, uz dažādību un uz cilvēku kā vērtību. Signe, ar jūsu filmu festivālu arī atklās, jāteic, ka tas tāds viens no piemēriem, kas mums ļauj sazemēt šo sarunu, citādi, protams, ka ārkārtīgi daudz, vairāk nekā 100 filmu. Kā ir ar šo jūsu filmu konkrēti arī šīs ierosmēm? No kurienes tās nāk? Vai tas ir no realitātes ņemts, vai tas ir abstrakts risinājums? Par ko vispār arī stāstīs? Mans laulība projekts, varētu teikt, ir manas personiskās dzīves iedvesmots, bet tas nav dokumentāls stāsts nemaz, tā ir izdoma. Es to saucu par bioloģisko trilleri. Ja tu gribi uzzināt, par kādēļ tu, kas nokāva tavas iepriekšējās attiecības, šī ir filma, kas ir jāskatās. Bet īstenībā tas ir sievietes stāsts, kā viņa izauga, kā viņa saprot, kas ir, ko tas nozīmē būt sievietei, kā mīlēt un kā uzturēt attiecības un visi šie pārpratumi tajā šajā tas, ceļā. Tas ir tāds pāri laikam stāvošs vai tomēr ar laikmeta vērtību un, nezinu, modernās kultūras ietekmēm savīts jautājumu šajā. Es nezinu, to tikai laiks rādīs, cik laiku izturoši šī filma ir, bet man liekas, mani interesē vispār cilvēciskas vērtības, man interesē mūsu attiecības un kā mēs viens pret otru reaģējam un kā mēs izturāmies pret citādi esošajiem. Un tas ir tas, kas man interesē šī brīdī. Bet es filmu sāku rakstīt 2015. Gadā, tā kā ļoti ilgs process, tas ir 8 gadus garš process. Un tā kā, teiksim, tas nebija vienas dienas ražojums vienai dienai. Tas gan 8 gadus. Jā. Guds jau iezīmē nedaudz to apjomu, vairāk nekā 100 filmu, gan, protams, no vietējā arī Eiropas un pasaules kinematogrāfa. Par to žanru daudzveidību runājot, varbūt iezīmējot, jā, ko tad visu varēs satvert un aptvert? Mums ir šogad neparasti daudz komēdijas, kā mēs paši sev par pārsteigumu konstatējām, tādēļ arī izdalījām tādu komēdiju izlasi, ko publicējām soctīklos, un tas tiešām raisīja lielu interesi. Tādēļ ir skaidrs, jā, ka mums skatītāji ir gatavi visiem žanriem, kādi mums programmā ir. Mums ir, piemēram, vairākas šausmu filmas, kas ir tapušas sadarbībā ar Latvijas filmu studijām. Sadaļā Home, tā ir Soma filma Izšķilšanās un Lielbritānijas filma Kraukļu grāva, kas ir pilnībā uzņemta šeit Latvijā Cinevēlas studijos. Tāpat arī drāmas, pieaugšanas drāmas, kas joprojām ir ļoti, ļoti spēcīgs segments kino. Tā kā tā žanru pārstāvniecība ir ļoti, ļoti plaša. Un tāpat arī filmu veidi, dokumentālās, animācijas filmas, spēļu filmas, īsas, garas. Tas tiešām ir plašs klāsts, kurā, manuprāt, jebkurš skatītājs var atrast sev to
to īpašo filmu, kas viņu uzrunā. Un es saprotu, arī tā pasaules geogrāfija ir ārkārtīgi plaša, vai ne, kas tiek atvesta ar festivālu palīdzību šajieni? Tā ir patiesi. Mums ir dokumentālā filma, kas stāst par Grenlandi. Mums ir filma Eami, kura ir filmēta Paragvajas lietus mežos. Ir Dienvidu Koreja Davīšu filma Atgriešanās Seulā. Tātad tiešām tas ir visos virzienos. Un ļoti, ļoti dažādas kultūras šeit ir pārstāvētas. Signe, jūs noteikti daudz dažādos festivālos esat piedalījusies. Kas ir tā kinofestivālu nervs, tā būtība, kā jūs teiktu? Jāļauj tiešām izsisties no ikdienas, padomāt, varbūt jāliek pašūmēties cilvēkiem par kaut ko. Kā mēs sakam, kas tas ir? Man pirmais festivāls, kas man ļoti, ļoti iespaidoja, bija Rīgas Arsenāls, kurā es skatījos 5 dienas filmā, un tā bija pilnīgi kā narkotika, kura tad, pēc kam tad festivāls beidzās, es sapratu, ka es vairs nekad nebūšu tāda, kāda es biju. Un šī festivāla, filmu festivāla transformatīvais spēks, tas ir to, es joprojām jūtu, kad es atbraucu uz festivālu, un ja es noskato šīs 4 filmas dienā, tad es arī saprotu, ka kaut kas manī iekšā ir mainījies, un tas ir tas, kādēļ mums ir vajadzīga filmu festivāli, un tādēļ, kādēļ visiem skatītājiem jāiet skatīties filmus kopā kinoteātrī. Transformatīvais spēks. Labs ļoti labi teikt, un spēcīgi teikt. Vai šim festivālam jākāds starp citu ir tas plāns, nu, vai šobrīd tā kā visas tās domas vairāk koncentrētas tieši uz pašas pirmizrādi, vai nu, Latvijas pirmizrādi, vai tiešām gribas pēc iespējas vairāk redzēt arī no tā, ko kolēģi sastādājuši? Es ļoti vēlos noskatīties pēc iespējas vairāk, bet, protams, ka, jā, mana filma mani sauc, man tur ir jābūt. Sonor, tad, kā mēs varam teikt, šis ir tāds arī tiešām kino pašlaik aktualitāšu tēmu avangārds, kā jau parasti festivālos tas notiek, vai tomēr kaut kas arī izdabā skatītājam un nāk pretī tam popkultūriskajām vēlmēm? Nu, tā mēs veidojam programmu, jā, domājot par skatītāju ērtību, teiksim, festivāla selection, tad ir tā sadaļa, kas varētu būt visdrošākā, jo tās ir tiešām filmas, kas ir starptautiski pamanītas, un pat, ja viņi šķitīs nesaprotam, tad būs skaidrs, ka tu esi redzējis kaut ko apbalvotu un varēs ievilkt ķeksīt tajā sarakstā, bet savukārt pilnmetrāžas filmu konkurss, kā arī starptautiskais īsfilmu konkurss, varbūt ir tā teritorija, kur sastapt jau kaut ko pavisam neparastu. Bet tāpat mēs arī skatāmies uz kino klasiku, uz kino vēsturi, kur, kā man kolēģi teica, par klasiķu viņi īsti nevar saukt, jo viņš tomēr bija ārkārtīgi neparasta stila pārstāvs, tas pats Pieris Paolo Pazolini. Tā ka, jā, tā ir arī kino vēsture, kuru, pat ja šīs filmas ir redzētas, tad mēs sniedzam iespēju viņus skatīties uz lielā ekrāna. Jā, tas hronometrāžu arī es skatos no 217 sekundēm, kas droši vien attiecās kādu no īsfilmām, līdz pat 165 minūtēm. Dažādos aspektos ļoti, ļoti plaša daudzveidība un dažādība, tā ka man nav vispār šaubijā, ka ik viens var atrast nu vismaz 4 filmas, ja ne dienā, tad festivālā kopumā, kuras noteikti nosacīt. Labi, viņš ir. Katrā gadījumā paldies, dāmas, par sarunu, lai tiešām piepildīts, un es jūtu jau, ļoti piepildīts būs šis cēliens, un jā, nu tas transformatīvais spēks, tas man patika, lai katrs, kas aiziet, gusties transformēties. Kaut kādā mērā sajūt to pārmaiņas dzinoli arī savā dzīvē uz labu. Paldies par paldies, ka atnācāt. Paldies. Par Rīgas starptautisko kino festivālu. Nu, nule arī runājām ar Sonoru Broku un Signi Baumani. Te jau rīt tātad ar Signas filmu arī šis festivāls tiek palaists.